Atsīdus pārā no pirkstā, no vilkā laulības gredzēno nost. Mans draugs, kurš to redzēja, apsēdās blakus, lai ar viņu iepazītos. Konjakus sūcotā drīz kļuva jautra, sauc rauj pagātnījots. Bez priekiem un smiegliem es ilgojos sen jau, bez visa, kas dzīvē bija liekas. Tad ārdurvis atvērās, no ielas ienāca, likās viņš meklē kaut ko. Ieraugot sievieti, sēžam pie bāra, rokām gali sagrāba to. Pirksti tā kā cīsiņi, pats tā kā miesnieks, nu domāju draugam gals klāt. Bet viņš sākā elsot un žēlīgi raudāt, grūti bija to klausīties. Kādēļ atstāji ģimeni lūcī, un bērniņus mazus, kas māmiņu sauc? Man jāvāra jāpam un labliks mācīties, jo lagomraks skolā būs rīt. Es nespēju visu padarīt, es nespēju visu padarīt. Šrūpīt, man apnecis skrūpīt, man apnecijās kaut ko nebūt. Un nakti un dienu uzmanot bērnus par aukli nevēlos kļūt. Bet tu tik pa sapulcēm kongresiem sēdien jau jāmācos ievēlēt sev. Tagad dari, ko vari un dzīvo, kā redzi, bet palīdzēt nevaru tev. Latviešu sievietei būt, grošai kā lakteisim jāmācās kļūt. Grošai kā sprīdītim, gudrai kā muļķītim, čaklai kā pelrušķītei. Jā, tādai tai vajadzēs būt, jā, tādai tai vajadzēs būt. No kārtu galvu viņš izgāja laukā, lai gaidītu, kad ierāks bus. Ja bāra paliks sievietē, konjaku sūcot, un citādi viss bija klus. Bet rītu es zinu, te sēdēs kāda cita, un raudās, kas dzīvē nav labs. Vai Marta, vai Marija, Zane vai Ženija, visām būs nekrems tās pats. Nav viegli Latvijas sievietei būt, drošai kā skulmei, tai jāmācās kļūt.